Šodien ar koncertiem dažādās Rīgas kultūrvietās turpinās dziesmu un deju svētki. Arī kordziedātājiem Mežaparka lielajā strādē pirmie mēģinājumi pirms jau pieminētā koncerta Tīrums, kas notiks ceturtdienas vakarā. Arī pašas estrādes izvietojuma apgūšana ir daļa no mēģinājuma procesa, jo daudziem tūkstošiem dalībnieki ir jāzina savu uznākšanas secību izkārtojums kolonās. Nemaz nerunājot par paša repertuāru izmēģināšanu kopkora sastāvā. To noteikti to labi zini, un arī kolēģis Sigurds Siliņš to labi zina. Viņš šobrīd Meža parkā. Labrīt, Sigurd! Labrītiņ! Labrīt, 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 kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd fonā jau dzird, ka tiek aicināti pulcēties skatītāji. Jā, tā kā labrīt! Kā tu esi aizkļuvis? Tu neesi apmaldījies vai nospiests, pūļi nospiests? Kā tur vispār izskatās? Dalībnieku pulki lieli, līdz mērķim viegli tikt? Jā, nu es braucu ar tramvaju, pirmo reizi es braucu pāri šai atjaunotajai trases tilta vienai pusei, bet ne, labi, un tiešām tramvajs jau bija diezgan pilns, es braucu pirms kaut kādā 20-25 minūtēm no centra, un visiem viss skaidrs, nu, man tomēr tā nav pirmā pieredze, līdz ar to diezgan ātri arī šai alejai cauri Meža parkā no Zoodārza zestrādēs arī tiku. Šobrīd, kas izkārtums, mēs dzirdam balsi, ja, kas komandē parādi, ir skaidrs, kur stāties, kur iet. Es zinu, ka šī tiesmas svētku dalībnieku lietotne, kurā savu sektoru norādīti, bet vai tu arī orientējies pēc tās vai pēc kolektīvu vadītāju sacītā vai pēc balstiņas, kas šobrīd diktē, ko darīt, vai nav apjukums, vai ir skaidrība tev pašam arī? Nē, balstiņa estrādē noteikti nepateiks katram dalībniekam, kur ir jābūt. Nu, visticamāk, ka kolektīvu vadītāji saviem dalībniekiem ir aizsūtījuši iepriekš. Plus tiešām šajā lietotnē visu var atrast. Es zinu, man ir 40. Rinda, e-sektors šķiet laikam bija, un pēc sarunas ar jums es arī iešu to meklēt, jo šobrīd arī tā arī būs, ka brīvā veidā dalībnieki ieņem savus vietas estrādē. Nu, tu nezinu, vai satiksimies. Man ir F-sektors, es pēc rīta panorāmas skriešu, turši nekam mēs tālu būsim, bet nu varbūt kādā brīteņā. Bet, saka lūdzu, Sigurda, daudz bažu izskanējis, nu, tā skaitā arī nepamatot par to, ko drīkst, ko nedrīkst ienest estrādes teritorijā. Ir gan arī organizatori izplatīta grafika, nu, tā lai būtu skaidrāks, bet saka lūdzu, nu, cik tad īsti skaidrības ir pašiem dalībniekiem? Jā, nu, cik daudz katrs pats ir izpētījis, man teikt, bet es vakar neriskēju sasmērēt nekādu desmaizīt vai siermaizīt līdz, jo runā par to, ka nedrīkst ņemt tādus produktus, kad, teiksim, ātri bojājās, bet es speciāli ieliku cēpumu patiņas, ieliku šokolādes batoniņu, paskatījās maisiņā, neko neteica, tā kā ūdens arī šeit būs pieejams uz vietas, var ņemt līdz šīs vienlietojumās, bet vēlreiz uzpildāmās ūdens pudeles, viņas, protams, ir jāienas tukšas. Nu, droši vien, ka sākumā būtu daļai dalībnieku apjukums, bet nu, es ceru, ka visi tā ar savstarpēju cieņu spēs izskaidrot viens otram savu pozīciju un tos noteikumus, kas tad šoreiz, visticamāk, šeit ir ieviesti, bet, nu, tiešām, stingrāk nekā cits reizes. Tiešām pārbaudes noteikti, tā kā pirms rock koncerta arī viss pārbaudīts tiek katram no dalībniekiem. Nu, man bija tā, es atvēru savu kuļķenīti vaļā, ātri paskatījās, kas tur iekšā, nu nekas liekas, jo man tur īsti nav liekas iekšā, līdz ar to diezgan ātri stīku cauri. Vismaz tajā brīdī, kad es nācu bez 10-8 šeit caur tiem vārtiem, tā plūsma bija diezgan ātri. Nē, nu galu galā tiešām visi vērienīgie lielie koncerti, kas noteikti, kad mēs uz tiem ejam, mēs taču neņemam līdzi ne dzērienus, ne arī ko citu, kāpēc, lai dziesmas varētu būt kaut kādā ziņā citādāki. Bet saki, pats galvenais. Kāds noskaņojums? Nu, brīnišķīgi, saproti, tie svētki jau man sākās vismaz sestdien ar korkariem, pēc tam ar gājienu. Vakar vienīgā brīvā diena šajās dienās. Tu neesi jau pakuris? Nogalē, kad... Nē, noteikti nē. Vakar atjaunoju savus spēkus, lai tad šodien ar tādu pilnu duku mestos iekšā mēģinājumā, kas sāksies 9:00 jaukajiem koriem līdz 1:00. Pēc tam ir neliela pauzīte arī pusdienām, un vakar būs vēlreiz caulaids mēģinājums. Nu, tie, kas piedalās vairākas reizes, tie jau zina, apmēram, kā tos spēkus samērot. Tie, kas piedalās pirmo reizi, tiešām prieks, ka ir metušies šajā kustībā visā iekšā un noteikti ir izbaudījis to. Un zina, ka visur apkārt runā cilvēki par jebko. Tramvajā vēl mācās melodijas, es skatos, klausās balsu ierakstus, skatās notis, un es domāju, ka visiem ir tāds ļoti pozitīvs noskaņojums. Es ceru, ka to arī nekas nespēs sabojāt dalībniekiem. Esi ekipēts pret lietus, pret vēja, pret saules, instrumentārijas, viss pilnīgs ir paņemts līdzi.
Jā, ir saulļošanās krems, ir lietus mētelis, ir kas man vēl tur ir. Jā, visas ausbrīles ir. Pagaidām no rīta, laikam būs labi laikapstākļi, nu, tad jāprasa Ilzei, kā tur dienas gaitā, ko tur sola un cikos un kā. Bet nu, skaidrs, ka sākuma, nedēļas sākumā laikam ir jānodrošinās pret visu. Ja nedēļas otrajā pusē vairāk tikai pret sauli būs jānodrošinās. Galvenais, protams, uzliec cepurīti. Vienmēr ir tieši mēģinājuma laikā tieši sajās dalībniekiem. Jā. Nu ko, bet es saprotu, ka rīt no rīta es tevi šeit Zaķiselā satikšu, vai ne? Jā, var gadīties. Var gadīties. Paldies, Igor, lai skan, paldies, lai izdodas. Paldies, kā lai labs mēģinājums. Atradu bīt. Paldies, atā. Lūk tā, mūsu kolēģis no Mežaparka Lielās Estrādes, kur koristu mēģinājumi sākas, lai koncertam tīrums, kas būs tad ģenerāla mēģinājumā jau rītvakar un koncertā pēc pāris dienām satiktos ar plašo skatītāju.